tas kungs arī jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīts Jānis 15. un 16. nodaļā. Jēzus sacīja, kad nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no Tēva, patiesības gars, kurš no Tēva aiziet, viņš liecinās par mani. Arī jūs lieciniet, jo jūs esat kopā ar mani to iesākt. To visu esmu jums runājis, lai jūs nekristu apgriecībā. Jūs izslēgs no sinagogas, un pat nāks stunda, kurā katrs, kas jūs nokaus, domās par to kalpo dienu. Un to viņi darīs tādēļ, ka nav atzinuši ne Tēvu, ne mani. To visu es jums esmu runājis, lai tad, kad viņu stunda nāks, jūs atcerētos, ka es esmu jums to jau sacījis. Sākumā es jums to nesacīju, tādēļ, ka viņu ir jūs. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mums esi lūdzinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungu, atver mūsu sirdis un mūsu prātu sirdīm Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi ir, būs mūžīgā patiesība un dzīve. Kādu dienu gāju kājā no karalas nama uz pilsētas centru, spīdēja saule, tieši kā šodien ziedēja ievas, ceriņi, kastaņi. Bija silta, skaista diena. Ceļš veda gar uzvedus parku. Tur bija sapulcējušies tūkstošiem cilvēku. Skanēja dziesmas, dzeja, apsveikumi frontovikiem, jeb karu izgājušajiem, cepās šašliks. Vienas ielas malā stāvēja desmitiem pārvietojumu koleši, citas ielas malā gan drīz tikpat daudz tirgotāju kuka galva. Cilvēki svinēja uzvaras dienu. Atpakaļ brauc ar tramvaju, un bija ārkārtīgs parka, tajā iekrāva kāds vecāks kungs, zilā formas tērpā ar baltu cepuru galvā. Un krieviski tramvaju vadītājai novēlēja priecīgus svētkus. Lai arī viņi tikpat priecīgi pateicās, kāds cits tramvaju pasažieris vecajam vīram krieviski noteica, ka viņi jau šos svētkus nepieņem. Uz ko vecais vīrs atbildēja, ka tas nekas. Nas, oļš, mī, paļševiki. Ja kāds nesaprot krieviski, tajā ir vārdu spēle, mēs esam lielāki, ja mūsu ir vairāk, mēs esam lielīgi, ja oļš. Ir zināms, ka uzvaras svētkus Padomju Savienībā sāka svinēt tikai apmēram 20 gadus pēc Otrā pasaules kara beigām, proti 66. gadā. Versijas par tik vēlu svētku ieviešanu ir vairākas. Viena no tām par iemeslu min augstā kara laipiena, kad esot radusies nepieciešamību konsolidēt Padomju tautu. Kāda cita versija runā par tādas prozaiskā iemesla, proti pa 20 pēckara gadiem bija piedzimusi un izaugusi jauna paaudze, kura pat nebija piedzīvojusi kā šausmas. Viņi bija daudz atvērtāk ideoloģiskai apstrādē, daudz pakļāvīgāk tiem mērķiem, kurus ar šo svētku svinēšanu vēlējās sasniegt Padomju Savienības vadību. Bet pašiem fronti izgājušajiem
bija ārkārtīgi grūti kaut ko svinēt un par kaut ko priecāties. Viņi piedzīvoja šausmas. Viņi bija redzējuši bezjēdzību, ciešanas un nāvi. Viņi bija traumēti un sakopļoti fiziski, emocionāli un garīgi. Viņu izjūtās nebija nekā no tā triumfālisma un pašpārliecinātības, ar kādu uzvaras dienu šodien svin tie daudzie tūkstoši, kuriem personīgas kara pieredzes nāvs nekādas. Redziet, šīs pārdomas man ienāca prātā, domājot par mums pašiem, par baznīcu. Par to, kā mēs svinam svētkus, ko no tiem sagaidām, par to, ko mūsu izpratnē nozīmē kalpot un būt par Dievu liecinieku šajā pasaulē. Un manas bažas ir par to, vai tikai mēs šajā ziņā nesam kaut kā kļuvuši līdzīgi tiem uzvaras svētku svinētājiem. Dažkārt triumfālismu, pašpārliecinātības daudz, bet personiskas pieredzes un izpratnes ārkārtīgi maz. Bet par laimi mums ir pieejami raksti, pie kuriem mēs vienmēr varam vērsties un meklēt atbildes. Mums ir jaunās derības liecības, kurās iedziļināties, kuras mēģināt saprast un kuras tādējādi var palīdzēt saglabāt pareizo virzienu un ticību. Lūk, Jāņa Aņģēlis mums rāda pēdējos brīžus pirms Jēzus apcietināšanas un viņa nākas. Mēs jau zinām, ka nereti svarīgāko sakām. Mēs mēdzam atlikt uz pašu pēdējo brīdi. Dažkārt tādēļ, ka vienkārši nevaram sadūšoties, pateikt to, ko domājam vai jūtam. Bet dažkārt arī tādēļ, ka beigās sacītais ilgāk paliek klausītāju prātos un sirdīs. Tā man liekas arī Jēzus atvadu vārdos, kā tie pierakstīti Jāņa evaņģēlijā, tiek pasacīts kaut kas ļoti būtisks, kas mācekļiem pēc iespējas ilgāk sevi jāsaglabā un jāatceras. Acīm redzot, kaut kas, par ko Jēzus bija pārliecināts, ka viņiem tas ir jāzina, ka tas viņiem palīdzēs turpmāk dzīvot. Un tieši tāpēc šo sakāpumu viņš atstāja uz pašām beigām. Un tiešām runa ir par to, kā dzīvot tālāk. Kā dzīvot tālāk pēc tam, kad Jēzus tiešās klātbūtnes pieredze būs beigusies. Kas notiks? Ar ko rēķināties? Un šajā sakarā ir divas ziņas. Viena laba vietasne. Labā ziņa ir tā, kāpēc Jēzus nāks aizstāvis. Patiesības gars. Arī viņš ir no Dieva, no Tēva. Arī viņa uzdevums, kā Jēzus saka, ir liecināt, atgādināt, porādīt, sniegt, zinām pieredzi. Līdzīgi kā Jēzus liecināja par Tēvu, tā Svētais Gars liecinās par Jēzu. Gan viena, gan otra liecība ir ar vienu no pašu mērķi. Palīdzēt cilvēkam piedzīvot, apzināties Dieva patieso būtību. Uz to pašu, šādu pašu liecību Jēzus aicina arī savus mācekļus. Viņš saka, patiesībā jūs jau to darāt.
arī jūs liecināt, jo jūs esat kopā ar mani no iesākuma. Tieši tā viņi nemaz nevar citādi, jo Kristus klātbūtne, gribot, negribot, viņus jau ir ietekmējis, sākus mainīt. Un to nevarēs nepamanīt. Pat ja sākumā tās pārmaiņas ir ļoti niecīgas cilvēku dzīvē, tas nekas. Tajā pieredzē, ko lūk vēlāk dēvēs par Dievu mīlestību, tajā ir milzīgs spēks un potenciāls. Ja vien tam ļauj darboties, tas spēj darīt lielas lietas. Tikai tam ir jāļauj darboties saskaņā ar Dievu pašu gribu. Ar viņa paša loģiku. Ja šo spēku un potenciālu grib darbināt saskaņā ar cilvēka deformēto izpratni, tas iznīkst, tas aiziet bojā. Cilvēks to sāk kompensēt ar savu spēku un savu saprašanu. Bet tas savukārt var radīt milzīgu postu. Un tā ir tā otra, tā sliktā ziņa. Jūs izslēgs no sinagogas, un pat nāks stunda, kurā katrs, kas jūs nokaus, domās, ka ar to kalpo Dievam. Un to viņi darīs tādēļ, ka nav atzinuši ne tēvu, ne mani. Šeit Jēzus pretstata divas liecināšanas. Šeit viņš pretstata divas kalpošanas. Viena ir saskaņā ar aizstāvības patiesības garu, bet otra ir pretēja tam. Kas ir atšķirība starp vienu un otru? Kā lai zinām, kurā pusē mēs esam nostājušies? Kuram garam, tā sakot, mēs piederam? Šajā ziņā ļoti palīdzoši ir Jāņa evaņģēlijā lietotie jēdzieni un vārdi. Nu, piemēram, atcerēsimies, ka vārdu martīrs kristīgajā baznīcā un tās vēsturē lieto, lai apzīmētu kristīgu cilvēku, kurš savas ticības dēļ ir gājis bojā. Respektīvi, ir bijis gatavs pastāvēt par savu pārliecību līdz galam. Arī nāves draudu priekšā no savas ticības, no savas paļāvības uz Dievu nav atkāpies. Tieši šāda nozīme ir vārdam liecināt. Jaunās derības valodā martireo. Liecināt. Būt par martīru. Liecinieks ir cilvēks, kurš neraugoties ne uz kādiem iekšējiem vai ārējiem izaicinājumiem vai apdraudējumiem, savu pārliecību ir gatavs aizstāvēt līdz galam. Ja nepieciešams, arī uz sava goda, savas veselības, pat savas dzīvības rēķina. Tieši tāds liecinieks vēlāk izrādīsies Kristus pats. Tieši tāds liecinieks būs arī Svētais Gars, kas ikreiz iztērē sevi visā pilnībā, atdod sevi visā pilnībā, saplūstot, kļūstot par neatņemamu daļu no cilvēka, kurā iemājojas. Atdevis sevi. Tātad īsta kristīga kalpošana un liecināšana notiek, nevis uz citu cilvēku rēķina, bet uz paša liecinieka rēķina, atdodot pašam sevi, savu dzīvi, ja kādā brīdī vajadzīgs savu dzīvību. Tajā nav triumfālisma, tajā nav bravurīgas pašpārliecinātības, nereti pat drīzāk kāda šaubas, kāda neziņa, jā, bailes. Taču par spīti nedrošībai pāri visam apņēmība izturēt un palikt uzticīgam līdz galam.
Viens tāds mūslaiku uzskatāms piemērs varētu būt māte Terēze. Kā viena daļa zina, reiz jaunībā piedzīvojusi ļoti spilgtu Kristus klātbūtnes pieredzi, atlikušo dzīvi apmēram 50 gadus viņa dzīvoja garīgā tumsā un atšķirtībā no Dieva tuvuma izjūtas. Taču par spīti tam palika uzticīga savam aicinājumam un ziedoja savu dzīvi mirstošo cilvēku aprūpēšanai un mierināšanai. Aplami izprasta liecināšana notiek uz līdzcilvēku rēķina. No apmēram tā, nas boļše, mi baļševiki. Mūs ir vairāk, mēs esam lielāki. Jūs izslēgs no sinagogas, un pat nāks stunda, kurā katrs, kas jūs nokaus, domās, kā ar to kalpo Dievam. Burtiski varētu tulkot tā, tie padarīs jūs par izslēgtajiem no sapulces. Tas ir tāds jau gatavs termins. No sapulces izslēgtais, no kopienas izslēgtais. Jaunajā derībā jau gatavs jēdziens. Acīm redzot, tā ir tik pierasta parādība, tik ierasta prakse, ka tās apzīmēšanai laika gaitā ir ieviesies konkrēts vārds. Lai vieglāk un ērtāk aprakstīt tādas situācijas. Un vēl vairāk nāk stunda, kurā tam, kas jūs nogalinās, šķitīs, ka viņš ir pienesis kalpošanu Dievam. Tā burtiski var iztulkot. Ka viņš ir pienesis kalpošanu Dievam. Mēs zinām, baznīcas vēsturē tā ir noticis un notiek aizvien. Kaut kāda iemesla dēļ, kādam liekas, ka labākais veids, kā viņš var liecināt par Dieva mīlestību, ir uz citu cilvēku rēķina. Viņus izslēdzot, izmetot no sava vidus, jā, tādējādi šo cilvēku dzīves upurējot, likteņu supurējot Dievam. Ar vai bez nogalināšanas, bet šādas liecināšanas un kalpošanas paradigma ir viena. Proti, es Dievam pienesu nevis sevi, nevis savu dzīvi. Esmu gatavs upurēt savu dzīvi. Nē, es Dievam pienesu citu cilvēku dzīves. Es upurēju citu cilvēku dzīves. Tāda zīmīga ilustrācija jaunajā derībā šāda veida pienešanai, kur tiek lietots šis pats vārds, ir zināmais notikums ar Hēroda meitas dejošanu un Jāņa Kristītāja nogalināšanu. Mēs atceramies, Hērodam tik ļoti iepatikās meitenes deja, ka viņš viegprātīgi apsolīja viņai jebkuru dāvanu. Lai ko tu man lūgtu, es tev došu. Līdz pat pusē no savas ķēniņa valsts. Kā atceramies pēc nelielas konsultācijas ar māti, tika pieprasīta Jāņa Kristītāja galva. Mēs lasām ķēniņš sadrūma, bet dotā zvērasta un klātesošo dēļ nespēja tai atteikt. Tūlīt sūtīja bendi un pavēlēja atnest Jāņa Kristītāja galvu. Tas aizgājis uz cietumu, nocirta viņam galvu un atnesa to uz paplātes, iedeva meitenei un meitene to atdeva savai mātei. Arī tādas lietas cilvēki mēdz pienest viens otram vai Dievam. Un nereti domā, ka ir paveikuši kaut ko labu, kaut ko svētīgu. Taču nē, atstumt, nolādēt, iznīcināt cilvēku dzīves un ar to iedomāties liecināt par Dievu mīlestību un kalpot viņam, tie ir lielākie meli, ar kādiem viens cilvēks var sevi un citus mānīt. Tādai liecībai
nav nekā kopīga. Nedz ar Kristu, nedz patiesības garu, nedz debesu tēvu. Jēzus saka, to viņi darīs tādēļ, ka nav atzinuši ne tēvu, ne mani. Bet ziniet, viņš saka, to visu es jums esmu runājis, lai tad, kad viņa stunda nāks, jūs atcerētos, ka esmu jums to jau sacījis. Sākumā es jums to nesacīju tādēļ, ka biju pie jums. Kamēr Kristus bija kopā ar mācekļiem, vajadzīgos brīžos viņš spēja viņus piebremzēt, kad nepieciešams viņš spēja viņus uzmundrināt un pamudināt, kad nu viņš vairs nebūs kopā ar viņiem, un kad nu nāks tā stunda, kad būs jāsastopas ar vardarbību un ļaunumu, un tad mācekļiem pašiem būs jāceras, kādam garam viņi pieder. Jēzus saka, jums darīs pāri, jūs cietīsiet. Bet tad, kad jums būs iespēja gūt virsroku, atcerieties, ko es jums stāstīju par liecināšanu un kalpošanu. Nedariet pāri nedz viens otram, nedz tiem, kas jums darījuši pāri. Jo, redziet, cilvēki vienkārši ir nelaimīgi. Viņi nav piedzīvojuši mīlestību, viņi nezina, kā normāli dzīvot un kompensē to ar agresiju un bravūru. Bet, ja jūs zināt, ja jūs esat kaut ko labu piedzīvojuši, neliedziet, dodiet to viens otram. Tikai tā pasaule var mainīties. Tikai tāda liecība un kalpošana maina cilvēku sirdis un dzīves. Jo tāds ir viņš, debes tēvs, par kuru liecināju es, un tāds ir aizstāvis patiesības garš, kurš liecinās par mani, Jēzus saka. Un tad to visu lasot, es domāju, ka lai kādus svētkus, lai kādas dienas mēs svinētu, vienalga, neatkarības dienu, uzvaras dienu, mātes dienu, vasaras svētku dienu, lai kādus svētkus un dienas mēs svinētu, man liekas, Jēzus mūs aicina aizdomāties, par ko es priecājos? Ko es gribu iepriecināt? Par ko es gribu pateikties? Par ko liecināt? Kam? Kādā veidā kalpot? Bet tā kopumā dzīve ir skaista. Ik pa brīdim tajā spīd saule, zied dievs, ceriņi, kastaņi. Arī šodien, arī mātes dienā, arī jaunās draudzes padomes amatā ieviešanas dienā, arī šodien. Āmen.